Tas ir augšām cienījums. Es sveicu visus svācinīgus, kas esat atbraukušies šodien uz atvilumu no dažādām varbūt Latvijas nustevriem, lai šeit vienotos kopīgā lūkšanā esat lūkšanas cilvēki šeit. Un šodien arī esam mūsu valsts vienākrējus atjaunošanas godadīna un esam arī tam pašā nodomā lūdzoties arī par mūsu zemi. Tā mūsu zeme arī būtu ticēga zeme, ticēga tauta, lai tas turpinotos, lai dīvotēmojas uz tā sorkoja paveic, tā ir būt arī nokalumos paraudzes, lai saklototu ticēgu. Tas būtu svarīgi mūsu būtu šeit atbūtā. Tāpēc izsauksim šo svāto misiju, ar mūsu valsts himnu šajā dīnā, ienosimies tādā arī lūkšanā, ienos arī dīva tāva ar mūsu zemi Latvijā. Un tad arī svinēsim šo iekopojumu, arī šajā mūsu lūkšanā, arī ceļojumā. Jūs, brūgā, vās, aizlūk par mani, kūmūnu,
par mūsu svarenais Dievs un pīkris mūsu grāmatus, lai mūs aizvēl no šajā dzīvību. Amen.
Jūs būtu no pasaules, pasaules saviem sniedot. Bet tā kā jūs nāsat no pasaules, jūs jūs izraudzījāt sev no pasaules, tad ir pasaule jūs uz mīnējis. Pieminiet vārdus, ko es jums sacēju. Kalps nav labāks par savu lūdu, jo ievojoja mani, vojos arī jūs. Jo ievāroja manus vārdus, ievāros arī jūs. Bet to visu ir darējis un aborda lietu godiem, ka ir apmezējis to, kas mani sveldēja. Tie ir svētu augstu vārdi. Slāvi Kristu! Bet Jēzus ir gaisma. Gaisma, kas apgaisma šo pasaules tumsu. Pāvests Jānis Pauls II kādreiz arī bija teicis šādus vārdus. Gaisma var padarīt mums stiprus un spējīgus pieņemt un mīlēt visu patiesību par Kristu. Jo vairāk pasaulē ir pretrunā ar to, jo vairāk mums šī patiesība ir jāmien. Ne kristietis, ne baznīca nevar sekot pasaulē šādā mazīmē, tā svērtībā. Jo ne jau Jēzus ir tas, kam būtu jāpielāgojas šai pasaulē, kurā mēs dzīvojam. Bet gan mūsu pašiem ir jāvērš savā dzīvē uz Jēzu. Es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Viņš saka. Neviens nerunā pie tēva, tad es tēva. Kā tikai cilvēkā. Tas ļoti mums svarīgi daudz mācīs. Mēs to esam, kā Filips vakar, kad mums uzdevīja jautājumu, kā Filips. Mēs to esam, bet tas neko nemainā. Un tā visu patiesību, kā to viņa ir. To mums jāmā. Svētais Irenejs teica, Dievam nekas nav vajadzīgs, viņa viss ir, bet cilvēkam ir nepieciešams palikt vienībā ar Dievu. Radītāji ir jābūt vienotājiem ar radītāju, nevis otrādi. Un cilvēka dižanums arī slēpjas viņa šajā neatlaidībā un uzticīgajā kalpošanā Dievam. Šo vienību ar Dievu mēs sasniedzam vispirms caur lūkšanu, tāpēc es apšu.
lūkšanas cilvēki. Bet jautājums, kas ir lūkšana? Ar mūsu būs rekolekcijas, uz to, ka mēs runāsim par lūkšanu. Kas ir lūkšana? Vai tikai mehāniskā vārdu atmārtošana? Lūkšanas skolotāji atgādina, ka lūkšana sākas tad, kad mēs apzināmies, ka esam Dieva nākotnē un runājam ar viņu. Tad, ja kura lūkšanas forma, vai tā būtu notiska, vai dziedrāta, vai klusā pārdomāta sarunā, tā būs Dievam patīkā, jo tā meklēs kontaktu ar viņu. Tas mums jāmācās. Vienmēr pret tā jāatgriežas. Ir šis kontakts ar Dievu. Caur savu mūzisko lūkšanu, rožu domu, ar savu dziedāšanu dziesmu, vai pārdomā, vienmēr meklēt viņu. Bez tā, tā nebūs lūkšana. Kas gan var būt labāks veids, kā kodināt arī mūsu māti, Mariju, ja ne rožu domu lūkšanu? Viņa pati tik bieži parādījās ar rožu broļu rokās. Un kāpēc tas tā ir? Varat domāt, ka rožu broļu lūkšanā ir marianiskās Dieva mīlestības izpausme. Tas tā patiešām ir. Tomēr tās pamats ir Jēzus. Skaidri sakot, svētā rožu broļu galvenais varonis ir Jēzus. Dieva dēls, kas dzīves no visvētākās jaunības mājās. Un patiesībā dažādie rožu broļu noslēpumi, kuru mēs pārdomājam līdzīgie gaismas sāpīgie no godības, ir kā šī attēle, kas attēlo Jēzus dzīvi, kas redzami Marijas acīm. Piemēram, šodien mēs pārdomājam angeļa Gabriela pasludinājumu jaunajai Marijai. Un dialogs starp angeli un Mariju ir ļoti svarīgs. Viņa saka, jā, es esmu mana kunga kalpone. Taču izšķirošā nozīme ir Dieva dēla iemiesošanās. Marijas atbilde. Iemiesojies Jēzus līdz ar to. Un galvenais varonis ir Jēzus. Marija darbojas visu Jēzus dzīvē kā uzticīgs līdzjādnieks. Un mums būtu tagad jāmācās no viņas. Nevis pašiem no centrā, bet vienmēr līdzdarboties Jēzus svētā garā. Kad dzirdēju šo nepirmā lasījumā dīvaini, mācīgļus ir kaptur svētais gars. Neiet tur, neiet tur, neiet tur, bet kā viņš viņus vadītu. Un tas tiešām būtu mums jāiemācās. Svētās gars varētu mums aizliegt to, darīt kaut ko, mēs esam iedomājušies pašu, bet arī to, ko viņš ir iemācījis. Tas ir mums svarīgi mums mācīt. Un tieši tā arī šī lūkšana izvēršas, ko mēs lūdzamies lūžu toni, šī Kristus noslēpumi. Un svētais Pāvils VI pamatoti nosaukt rožu broļu par evangēlija kopsaku. Vēl vairāk es sveicinātu Mariju, kas tika atkārtotu katrā no šiem noslēpumiem, satur šo Jēzus vārdu no šiem centrā. Tavas mīzes auglis Jēzus. Lūk, tāpēc mēs šodien esam šeit, lai nestu vienmārķis priekšā mūsu lūgumus Dievu par mūsu zemi Latviju. Lai tā arī turpmā pastāvētu brīva no visa veida nebrīvas. Vai politiskas, vai ekonomiskas, vai arī morālas. Jēzus bija teicis, ka bez manis jums neko nevaram darīt. Mēs gribam šodien lūgt, lai mūsu tauta to apzinās un griežas pie Dieva. Lai ar viņa palīdzību mūsu tauta dzīvot savā zemē Latvijā un godinātu Dievu, kā dziedājām mūsu valsts filmā.
Kad es Augustīns teica, neatsakaties, atjaunoties kopā ar Kristu, pat pasaulē, kas ir novecojis. Tas ir viņš, kas jums saka, nebīsties. Jūs jaunība atjaunosies kā ērgas. Viņš dzīvo 4. Gadsimtā, pat jau pasaulē ir novecojis, Romas Impērija. Un tā tas varbūt turpināsies arī uz laiku, ja cilvēki būs tālu no Dieva, arī mūsu tālu novecojis. Bet, ja mēs uzturām ticību, tad tā un tā atjaunosies. Arī mūsu ģimenes, arī bērni pieņems šo ticību. Ja tas nāks no jums, kas tu būsi pieņemuši, dzīvosi. Mums nekas, ka nekas vairs nevar mainīties. Var mainīties uz labu vienmēr. Var mainīties. Arī mūsu bērni ģimenes arī var pieņemt šo ticību. Bet nevis tādu kā uzspiestu ticību, bet tiešām tādu kā ticību, ko mēs gribam izdzīvot. Tiešām tādu, kas mums dara bagātus, nevis nevis tādu sasaistījumus, nebrīvus, nē. Ticība jābūt par sirds brīvai, patiesai, brīcīgai, pateicīgai. Kas ir uzrunāt tikrākos bērnus un jāmaņšus? Tas ir Dieva, kurš visur var darīt jaunu un skaistu, sākot ar mums. Tad arī visus citus, kurus mēs spēsim uzrunāt, ja mēs paliksim kopā ar viņu, tas būs jādara pašiem. Jāpaliek ar viņu, un tad Dievs mums dos gudrību un spēju uzrunāt arī citus ar mūsu bērnus un mazbērnus. Lai Jaunā Marija ņemu savā mātes atvērumā arī mēs ar šeit un sargā mums, mūsu ģimenes un mūsu tautu. Amen. Lūksimies par mūsu zemi Latviju, par visiem tiem, kuri vēl mūsu zemē nav iepazinuši Kristus evangēliju, arī viņu saistīts Dieva žēlastība. Es tevi.
Tikai tur ir mūsu staigīgs sprenais tās viņam šo lūkuri un Jēvs lūkuri. Lai kungs pieņem šo lūkuri, godu un slavu savam vārdam, par labo mums un visai viņa svētajai baznīcai. Kungs Dievs, mēs esam atlākos jaunavas Marijas mīmiņas dīnā, Tev nešam šo lūkuri un Tevi lūdzam, lai tos dieviškais dāls Jēzus Kristus, kas mūsu dievkļa cilvēks un upurā sevi pie Krista, vīmār kungu mums palēgā visos vārstu dārdos, es dzēvoju par valdā dāršu mēžu. Kas par jums un par daudziem tiks izlīdzināts.
prātu mīlušanai, noritumunai mīmiņai. Divam ir sajūta ar tevi.
Tev Dīva jāsas, noceļ pasauli nāpus. Svietīgi tī, kurus Dīvs aicināja uz savā galvā. Kungs, es nāks Priecies un līgs un es jau no Marija, jo Kristus tavs dēls ir cīnies augšā no kalpa. Alleluja. Thank you.
Thank you.
cilvēku, ceļu svētru šāpšanu cēršanu spā, īmototu Božēju laimī, cēlies Krista Dēvs un Kūdu. Thank you.
Thank you.
Tā kā mēs dzīvojam, tas šī lauva aizbraucām.